Re, viss ēters ir te! Jau šo pēcpusdienu valdība ārkārtas sēdēs priedīs par tā saucamā lockdown ieviešanu no rītdienas uz 4 nedēļām. Tajās nestrādās visi veikali, izņemot pirmās nepieciešamības, būs pieejami arī tikai paši nepieciešamākie pakalpojumi, skolēniem vēl turpināsies brīvlaiks nedēļu un tad daudz mācīsies attālināti, kā arī paredzēts ieviest mājasēdi no 8 vakarā līdz 5 rītā. Iepriekš premjers izteicies, ka stingrā lockdown kontrolē pat labam plānots iztikt ar iekšlietu resoru institūcijām, lai arī iepriekš COVID-19 ierobežojumu kontrolē bija iesaistīti nacionālajie bruņotie spēki, tostarp zemesardze. Kā iespējas pilnvērtīgi veikt ierobežojumu kontroli, vērtē iekšlietu resoru vadītāja Marija Golubeva. Mēs ar ministru šobrīd esam sazvanījušies. Labrīt! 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 Mēs gribētu vispirms atsaukties uz to piemēru, kas ir Portugālē, jo tur negāja absolūti viegli. Kā mēs zinām, gada sākumā slimnīcas bija pārpildītas, arī ļoti daudz dzīvības arī atņēma koronavīrusa infekcija. Bet pēc tam Portugāla ir viena no līderiem sabiedrības vakcinācijas, aptveri 85% pabeiguši vakcināciju, vairāk kā 96% vismaz vienu poti saņēmuši, procenti 96%. Šeit stāsts patiesībā par to, ka admirālis Henriks Gouveia de Melo bija tas, kas lielā mērā šo procesu veicināja, proti izveidoja vakcinācijas nacionālo plānu darbu grupu, kurā bija daudz militāro ekspertu, Portugāles armijas, gaisa spēki. Kā ir Latvijā? Jautājums ir par to, vai šis ierosinājums izskan un vai tiek apspriests, ka bruņotie spēki varētu tikt piesaistīti COVID-19 krīzes vadībā mūsu valstī? Pie mums vakcinācijas plānu un arī vakcinācijas izcenošanu uzraugā veselības ministrija, un, manuprāt, ņemot vērā, ka tikai 8 cilvēki tieši pie šī uzdevuma pastāvīgi strādā, manuprāt, ir izdarīts diezgan pamatīgs darbs. Mūsu sabiedrība, diemžēl, nav tik naska vakcinēties kā Portugāles sabiedrība un arī kā daudzas citas sabiedrības, kuras galvenais šķērslis ir vakcīnu pieejamība. Mēs zinām, ka mums vakcīnu pieejamības nav problēma. Mums problēma, diemžēl, ir cilvēku nevēlošanas vakcinēties. Es arī pievienojos jūsu aicinājumiem, īpaši vecāku gadagājumu cilvēkiem, protams, vakcinēties, jo noteikti vakcīna nav neapdraud jūs, bet Covid noteikti apdraud. Un kas attiecās uz Portugāles piemēru, es pieļauju, kā militāras loģistikas elementi ļoti, ļoti vērtīgi, bet arī pašā laikā arī Latvija pašlaik, cik es zinu, nav izslēgts, kā palīdzēs, piemēram, zemesardzes vakcinēšanai mājās. Bet tomēr pamatā tas plāns, kā vakcinēt Latvijā, viņš jau pastāv, viņš tikai jāpapildina ar jauniem pasaukumiem. Ministrs kundze, gribēja precizēt, jūs teicāt, tikai 8 cilvēki nodarbojas ar visu šo veselības ministrijas paspārnē esošo pandēmijas pārvaldīšanas īstenošanu? Nē, tā nav, bet tie 8 cilvēki darbojas tikai uz vakcināciju, respektīvi viņi ir tie, kas organizēja valstī visus šos vakcinācijas procesus, kas izdomāja kā. Un es domāju, ka mēs varbūt nepietiekoši novērtējam viņu darbu, arī Henriks kundzes darbu, jo viņi gana daudz laika, gan dienās, gan naktīs ir ieguldījuši, lai mums tomēr pamatā vakcinācija notiktu diezgan labi organizēta. Jā, paldies par, precizējumu. Paldies par precizējumu, bet būtisks jautājums. Protams, valdība šodien lems par ļoti salīdzinoši stingriem ierobežojumiem, bet ierobežojumi ir efektīvi tikai tad, ja cilvēki tos ievēro, un diemžēl ir tā, ka nevienmēr pietiek ar labo gribu, nepieciešama arī stingra kontrole. Cik daudz policijas resursu tiks iesaistīts, lai kontrolētu un arī lai sodītu pārkāpējus? Policija ir gatava kontrolēt tā saucama lockdown iztenošanu, respektīvi kontrolēt, ka cilvēki ievēro tos ierobežojumus, kurus valdība ievieš. Protams, pašlaik notiek apspriedzi par praktisko iztenošanas pusi, visticamāk tiks iesaistīti ne tikai policisti, bet arī kadeti, un ir arī paredzēta sadarbība daļai arī ar zemesardzi. Respektīvi, mēs varam pilnīgi retināties ar to, ka mums būs nepieciešami spēki veltīti tam, lai kontrolētu šo situāciju. Jūs sakāt, policija ir gatava, būs gatava, bet tas bez šobām es ceru, ka nav tikai sauklis, taču bija iepriekšējais periods maisēdes janvāra sākumā. Jūs vēl tad nebijāt iekšlietu ministri, gan jāteica, bet tad arī policijas vadība mums teica, ka ir ārkārtīgi sarežģīti, tieši jāmobilizē ir visi resursi, jāatsauc cilvēku no atvaļinājumiem, un toreiz atgādināsim maisēdi bija no 10:00 vakarā un tikai nedēļas nogalēs. Šobrīd mēs runājam par stingru lockdownu 4 nedēļu garumā pastāvīgi un jau no 8:00 vakarā. Kā tiešām ir ar tad tīri cilvēcisko resursu sadalījumu un policijas iespējām būt uzraudzīt. Turklāt policijai taču ir arī jānodarbojas ar citu ar noziegumu izmeklēšanu.
Jā, nu, ar kontroli nodarbojas kārtības policija, ar noziegumu izmeklēšanu parasti nodarbojas krimināla policija, bet es jums piekrītu, ka policija nebūs viegli, nebija viegli pirms gada un nebūs viegli tagad, bet policija un policijas vadība pauž gatavību strādāt un pildīt ministru kabineta lēmumus. Šajā ziņā man liekas, ka mums nevar būt šaubu, ka tas ir svarīgi. Mums ir ļoti svarīgi pēc iespējas vairāk dzīvību glābt un nepieļaut slimnīcas pārāk lielu pārslodzi. Cik daudz cilvēku no policijas puses būs iesaistīti kontroles pasākumos? Es nesaukšu jums tagad precīzes ciparas, tas ir arī atkarīgs no reģiona. Es domāju, ka mums šajā gadījumā jāpaļaujies uz policijas gatavību un uz policijas sagatavošanu. Policija gatavojas. Policija arī regulāri pēdējās dienas konsultējas ar mediķiem, kuriem, diemžēl, dažreiz nepieciešama aizsardzība, jo nu, ir agresīvi cilvēki, kas vērš savu neapmierinātību pret mediķiem. Starp citu, arī ne tikai tas izskan plaši, bet tiešām ļoti bieži arī tiek vērots, un arī mums ir sižeti bijuši par naida runu, pat par reālu, nosauksim tā, terorizēšanu, kad mediķi sastopas ar agresiju ar draudiem. Vai kaut kāda konkrēta lēmuma šeit ir plānots, ka varētu sekot, lai nu, atvieglotu mediķu ikdienu? Nu, ir notikušas vairākas darba sapulces, ir izstrādāts algoritms, ko darīt šajos gadījumus, kā ātrāk versties pie policijas un kā policija jārēģē. Un cik es zinu, pats no mediķa puses esmu dzirdējusi, redzējusi arī publiskajā telpā sociāldīklos dažus tādus nu, diezgan apmierinātus vērtējumus par policijas reakciju šoreiz. No otras puses sociālais tīklos arī lasīti ļoti neapmierināti vērtējumi, kad policija vienkārši atsakās reaģēt uz naida runu, uz draudiem, sakot, ka tam neesot pamata. Policija, protams, nav, tā teikt, ideālā visa, bet ir daudz svarīgāk tās, cik lielā mērā policijas vadība ir gatava mainīt šo policijas darbības stilu. Manuprāt, pašreizējais vadītājs Ruka kungs ļoti apzinīgi attiecās pret šīm lietām, un arī ministrija nesen beidz darba grupa par naida noziegumiem. Vairāki vadības uzdevumi tika doti no manas puses policija, cik es zinu, policija ļoti nopietni pie tiem strādā. Un es esmu pārliecināta, ka no policijas puses gatavība vairāk pievērst uzmanību šāda veida draudiem mūsu iedzīvotāju drošībai ir. Bet, protams, ka tas prasa laiku un tas nevisur uzreiz notiek ideāli. Golubiņas kundze, sarunas noslēgumā par šodienu. Valdības ārkārtas sēde pēcpusdienā gaidām, kurā par šiem ierobežojumiem arī plānots lemt. Kādi būs jūsu, es domāju, no iekšlietu ministrijas puses arī ierosinājumi, par ko konkrētāk lemt šo krīzes vadības padomes sēdes lēmumu izvēršot noteiktos noteikumus? Vairāk vai mazāk pamata lēmumi tika pieņemti krīzes vadības padomē. Es neparēdzu, vispār gudīgi sakot, nebūtu, kā lai saka, pareizi pēdējā brīdī ministru kabineta sēdē piedāvāt kaut kādas radikāli jaunas risinājumus. Es domāju, ka visi ierobežojumi, par kuriem tika runāts, arī tiks šodien staru apstiprināti. Tātad jūs prognozējat, ka pilnīgi viss, kas līdz šim šajās divās dienās ir pārrunāts, mājasēdi no 8 vakarā līdz 5 rītā, šī te nebūtisko veikalu slēgšana, aktivitāšu ierobežošana, tas viss šodien, tātad kā tika runāts, tā arī šodien tiks pieņemts. Mēs, protams, nevaram simtprocentīgi būt droši, bet es esmu diezgan pārliecināta, ka tas, kā notika diskusija līdz šim, mēs pārāk bieži esam šaubījušies, un šajā gadījumā, man liekas, mēs esam diezgan izlēmīgi beigās pielēmuši, ka mēs sekosim ar nelielām korekcijām tam, ko iesaka eksperti, ņemot vērā to situāciju, kas ir izveidojusies. Mums ir ļoti svarīgi izglābt visas tās dzīvības, kuras var izglābt. Un mēs, protams, nevaram atļauties nekādu ilgu ierobežojumu periodu. Mums par šīm 4 nedēļām jātiek